Ik gadu Latvijā vairāk tūkstoši dzīvokļu saimnieku atgriežoties mājās secina, ka kāds viņu probūtnes laikā aiznesis visu, ko dzīves laikā izdevies sarūpēt. Nu pat šāds gadījums sarūktinājis arī kāds Valmieras iedzīvotājs, kur iedzīvi varēja paglābt kaimiņi, taču to neizdarīja. Cik atbildīgi izturamies pret svešu īpašumu skaidroja Laura Vonda. Divi televizori, divi radioaparāti, putekļu sūcējs, mikroviņu krāsns, trīs urbmašīnas, velosipēds un zeltlietas. To visu no kā dzīvokļu Valmierā aiznesuši zagļi, lai gan kaimiņi viņu brutālo darbošanos bija sadzirdējuši, taču zvanīt uz policiju neuzskatīja par vajadzīgu. Tikmēr uz ielas sastaptie ļaudis apliecina, līdzīgā situācijā rīkotos daudz drosmīgāk. Ja tur kaut kāda neparasta trokšņa, kāda nav bijuši, viņi nekādas trokšņas nekad nav taisījuši, skaidrs ir jāiet skatīties. Bet vai jūs zvanīt policijai? Pēc tam noteikti, ja es pārliecināties, ka tie nav viņi paši. Es dzirdētu, ka tur tiešām kaut kāds trobēls ir, tad es noteikti zvanīju policijai. Tad jūs jūtat atbildību par kaimiņu? Jā, protams, jā, protams. Tas ir kaimiņi. Tad jāuztur labas attiecības. Vienaldzība pret kaimiņu bēdām tās jau 4 gadus ir biedrības kaimiņu drošība galvenās rūpes. Praksa kļūt par savu kaimiņu acīm un ausīm populāra ir visā pasaulē jau vairākus gadu desmitus. Latvijā ļaudis šajā kustībā iesaistās salīdzinoši kūtri. Kaimiņam vienmēr ir jācenšas palīdzēt kaimiņam. Ja tu nepalīdzēsi kaimiņam grūtā brīdī, smagā brīdī, ka iespējams notiek kaut kāda zādzība, ka notiek ielaušanās, ka tiek apbežoti bērni nepamatoti, tad arī analītiskā situācija var sagadīties šeit šiem pašiem cilvēkiem, kas nepalīdz. Un tāpēc, teiksim, šīs palīdzības moments ir ļoti būtisks. Apzinīgi aktīvi ļaudis ir arī neatsverams palīgs policijai, jo tā ir iespēja noķert zagli aiz rokas, nevis bezcerīgi dzīt pēdas nozagtajām mantām. Aptaujājot 600 Rīgas Kurzemes rajona iedzīvotājus, likumsargi bija pārsteigti, ka gatavi iesaistīties drošas vidas veidošanā ir tik daudzi. Cilvēki gatavi sadarboties. Jā, no tā kopskaitā 60, vairāk pa 60, 68% kaut kur, jā, izteica gatavību. Protams, daļā, tie ir mūsu klienti droši vien, kuri viennozīmīgi noliedz šādu iespēju. Mums daudz iekšēju rezervi, kurus mēs vēl neesam izpratuši līdz galam, jā, tieši no sabiedrības puses. Prioritāti – izstrādāt tādas pieejamības formas. Bet tiem, kas izdzirdotais sienas aizdomīgu strokšņu šaubās vai jāzvan likumsargiem, policija atgādina, labāk piezvanīt lieku reizi nekā nepiezvanīt vispār. Baidīties nevajag, ja kurā gadījumā, ja rodās aizdomas, ka kaut kas pretlikumīgs varētu notikt, jā, obligāti vajag ziņot policijai, jā, jo arī gadījumā tomēr tas nebūs tur noticis, jā, neviens nesodīs, jā, par to, ka varbūt būs cilvēks kļūdījies, jā, bet ja rodās kaut kādas aizdomas vai kas obligāti vajag ziņot. Tāpat policijā uzsver, pirms cerēt uz kaimiņu palīdzību grūtā brīdī, jāsargā savu īpašumu arī pašam saimniekam, piemēram, izejot no mājām, aizvērt logus un aizslēgt durvis. Šādas elementāras lietas nerad tiek aizmirstas. Procentuāli lielākā daļa zādzības notiek brīvi piekļūstot. Jā. Tas ir, kad ir atstāts vai no vaļā logs vai durvis. Praktiski lielākā daļa. Visam zādzību notiek tādā. Laura Vonda, Valters Blūms, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.